Radio Alise Plus skan ziņas bez robežām, studijā Juris Saukāns. Krimā izsludināts ārkārtējs stāvoklis, par to paziņoja Krievijas izveidotās Krimas administrācijas vadītājs Sergejs Aksjonovs. Krimā kopš vasaras sākuma trūkst degvielas, pēdējās dienās situāciju vēl vairāk sāsinājuši elektroenerģijas padeves pārtraukumi pēc Ukrainas dronu uzbrukumiem visās pussalas daļās, Sevastopoli ieskaitot. Vilcieni no Krievijas pa Krimu nekursē, to galapunkts ir Kerča. Šajā pilsētā pēc triecieniem kuģu būvētavā izcēlās plašs ugunsgrēks. Ukrainas drošības dienests norāda, ka pilda Ukrainas prezidenta Volodimira Zelenska uzdevumu veikt 40 dienu ietekmes operāciju, lai mudinātu Krieviju izbeigt karu. Eiropas komisija šodien ierosināja pārtraukt piešķirt bēgļu statusu Ukrainas pilsoņiem militārā dienesta vecumā. Vienlaikus citiem šīs valsts pilsoņiem tiktu pagarinātas tiesības palikt Eiropas Savienībā pēc 2027. gada. Eiropas Savienības migrācijas komisārs Magnus Brunners žurnālistiem paziņoja, ka priekšlikums paredz, ka pagaidu aizsardzība nav piešķirama nesen iebraukušām personām, kurām saskaņā ar Ukrainas likumdošanu nav atļauts izbraukt no Ukrainas militāro pienākumu dēļ. Tieši to Ukraina mums ir lūgusi darīt, norādīja Brunners. Saskaņā ar Eiropas komisijas datiem Eiropas Savienībā pašlaik uzturas 4,4 miljoni ukraiņu. Dānijas imigrācijas un integrācijas ministrija paziņojusi, ka Ukrainas pilsoņi vecumā no 23 līdz 60 gadiem, kuriem nav atbrīvojuma no militārā dienesta, Dānijā vairs nevarēs saņemt uzturēšanās atļauju. Eiropā turpinās karstuma vilnis. Slimnīcas Francijā un Lielbritānijā ir pārslogotas. Spānija vakar ziņoja, ka karstuma vilnis 4 dienās prasīs vairāk nekā 200 cilvēku dzīvības. Arī citās valstīs, ko piemeklējusi svelme, ziņots par daudziem karstuma izraisītiem nāves gadījumiem, tostarp pārkarsušās automašīnās miruši vairāki bērni. Arī Latvijā izplatīts oranžās pakāpes brīdinājums par stipru karstumu tuvākajās pāris dienās. Atgādinām, ka līdz 9. jūlijam turpinās balsošana par līdzdalības budžeta projektiem Daugavpils valsts pilsētas pašvaldībā. Iedzīvotāji, kuriem nav pieejami elektroniskās autentifikācijas rīki, var vērsties Daugavpils turistu apkalpošanas centrā Rīgas ielā 22A. Tur pilnvarots pašvaldības speciālists palīdzēs nobalsot par iedzīvotāju izvēlēto līdzdalības budžeta projektu. Balsošanai ir nodoti 5 projekti. Ainaviskas atpūtas vietas izveide pie Daugavas ar laivu nolaišanas rampu, brīvdabas fitnesa zonas izveide pie Ruģeļu ūdenskrātuves, Šuņu ezera atpūtas zonas ekoloģiska revitalizācija un pieejamas vides izveide, sienas murālis Mēs visi vienā laivā un suņu pastaigu laukuma labiekārtošana aizpilsētas parkā. Daugavpilī kārtējā sieviete kļuvusi par telefonu krāpnieku upuri. Pēc valsts policijas Latgales reģiona pārvaldes sniegtās informācijas viņa zaudējusi 6015 eiro. 25. jūnijā cietusī saņēma vairākus zvanus no nepazīstamām personām, kuras uzdevās par bankas un policijas darbiniekiem. Ieguvuši sievietes uzticību, krāpnieki pārliecināja viņu nodot bankas karti un atklāt tās PIN kodu. Vēlāk pēc kartes ieradās kurjers un pēc tam krāpnieki no cietušās bankas konta izkrāpa 6015 eiro. Par notikušo ir sākts krimināla process un policija izmeklēšanu turpina. Daugavpils jauniešu iniciatīvu centrā Navigators no 29. jūnija līdz 2. jūlijam norisināsies prasmju nedēļa. Tematiskajās nodarbībās jaunieši varēs apgūt zināšanas un prasmes, lai veicinātu personīgo izaugsmi. Nodarbībās uzmanība būs veltīta savu stipro pušu apzināšanai, komunikācijai digitālajā vidē, lietišķajai etiķetei un emociju pārvaldībai. Nodarbības notiks katru dienu no 14. līdz 16. Prasmju nedēļai vēl var paspēt pieteikties. Studijā ar ziņām bija Juris Saukāns, par ziņu saturu atbild un jauku nedēļas nogali jums novēlsījā Alise Plus, projektu finansē Mediju atbalsta fonds no Latvijas valsts budžeta līdzekļiem.